Neatkarīgi no amatpersonu līdšanajiem paziņojumiem par zemiem terora draudiem Latvijā, kā arī pieredzē, kas par to liecina, ka viens vardarbīgs gadījums netālās kaimiņu valstīs vai nu auto tīši iebraukšana pūlī vai sprādziens sabiedriskajā transportā liek vēlreiz un vēlreiz aizdomāties par to, cik tad pasargāti mēs esam paši mājās. Aizvakar notikušajā sprādzienā Sankt-Peterburgā metro, ko varas iestādes visticamāk izmeklē kā teroraktu, arī ekspertiem meklējot saiknes ar radikāliem grupējumiem, bojā gāja 14 cilvēku, ievainotie vairāk desmiti. Turklāt Sankt-Peterburga lielā mērā līdz šim ir bijusi pasargāta no uzbrukumiem, kas prasa mierīgo iedzīvotāju dzīvību. Par aktuālo, kas ir saistīts ar drošību Latvijā. Šorīt rīt panorāmas intervija ar iekšlietu ministru Rihardu Kozlovski. Labrīt. Labrīt. Daudz interesē, kas tad notiek ar drošības risku izvērtējumu Latvijā pēc Sankt-Peterburgas, droši vien, ka var saukt to par teroraktu. Kā reaģēja Latvijas valsts drošības iestādes? Nu, pirmkārt, jau bija drošības policijas paziņojums, un šodien arī esmu šeit, lai apliecinātu, ka saikne ar Peterburgu nav saskatāma. Līdz ar to, protams, šodien var apliecināt, ka mūsu valstī joprojām saglabājas zemākais terorisma draudu līmenis. Taču nu, arī tajā pašā laikā, protams, gribu teikt, ka, kā mēs redzam, nu, visapkārt Latvijai notiek šādas traģēdijas. Un mēs esam viena Eiropas Savienības dalībvalsts, viena Schengen zona. Līdz ar to, protams, ir jāspēr ļoti daudz soļi, un viena no prioritātēm ir tieši šīs pretterorisma joma. Nu, un es ar gandarījumu gribu atzīmēt, ka 3. aprīlī stājā spēkā arī šī likumdošana saistībā ar pasažieru datu reģistru, kas ir viens, manuprāt, no būtiskiem rīkiem arī, lai kontrolētu šo pārvietošanos. Tāpat nu, jāspēr soļi arī turpmāk, lai mums būtu iespēja no drošības iestādēm saņemt tieši apsteidzošu informāciju un nepielaistu kļūdas. Skaidrs, ka, diemžēl, šie uzbrukumi un rīcības, tā saucamais modus operandi, mainās pastāvīgi uzbrucējiem. Līdz ar to mums ir jāizdara secinājumi, un pašlaik mūsu valstī ir iespēja mācīties no šīm traģiskajām kļūdām un pieņemt saulēcīgi varbūt tos lēmumus, kas ir nepieciešami. Par avio pasažieru reģistru pēc mirkli, bet vēl runājot par Peterburgu. Tā ir Krievijas pilsēta ārpus Eiropas Savienības. Vai informācijas apmaiņa notiek arī ar Krieviju par šiem? Sadarbība. Skaidrs notiek drošības iestāžu starpā, bet cik un kāda apjomā, protams, es nevarēšu pateikt. Tas var jākomentē pašām drošības iestādēm. Taču, nu, pilnīgi noteikti, kad ja būtu nepieciešama palīdzība, un, protams, Latvijas sniegt, jo terorismam nav robeža, līdz ar to nekāda ideoloģija vai kas nav par pamatu tam, lai necīnītos par terorismu. Bet, nu, savā ziņā, vismaz ikdienas sadarbības līmenī, droši vien ir tā, ka šis politiskais fons ir tāds slidens, nu, lai spēcdienās cieši sadarbotos. Es piekrītu, politiskais fons ir, taču tajā pašā laikā arī medijos ir izskanējis, arī valsts robežas ar sadarbojās ar Krievijas kolēģiem un arī Krievijas robežsarga novērš iekļūšanu mūsu valstī un aiztur nelegālos robežu čersotājs. Tā kā praktiskajā līmenī sadarbība notiekās, bet, protams, politiskais fonds uzliek diezgan lielu, protams, jautājumu. Cik operatīvi notiek informācijas apmaiņa Eiropas iestāžu starpā, jo iepriekš ir izskanējis kritika arī par to, ka šīs, ka valsts nedalās ar informāciju, ka iestādes nav pietiekami atsaucīgas vienotrē. Nu, jāsaprot to, ka pirmais pēc šāda terakta notikuma pirmās minūtes, pirmās stundas aizrit valstī, lai konstatētu vispār, kas notiek. Un attiecīgi identificējot jau kādas personas, un tad attiecīgi pati drošības iestāde jau izvēlās izvērtēt to nepieciešamo atbalstu, kas ir nepieciešams, un griežās pie valstīm. Tad pašlaik, nu, ja mēs skatāmies nedaudz vēsturē, nu, tad tā sadarbība pēc notikumiem, kur aizturēja persona, tad Itālijā tā, kā, nu, tā sadarbība notiek. Skaidrs, ka ir speciāls kanāls, pa kuru šī sadarbība notiek, to es varu apliecināt. Taču, protams, nu, paldies Dievam, pašlaik Latvija stāv ārpus šiem notikumiem, un mums nav bijusi nepieciešamība aktīvi iesaistīties šo nu, traģisko notikumu izmeklēšanā. Par radikālām tendencēm un kustībām Eiropā, vai ir kādi dati, kas liek domāt par to, vai šīs tendences aug, vai tomēr mazinās, vai saglabājas esošajā līmenī? Nu, es teiktu, ka viņas joprojām saglabājas pietiekam augstā līmenī. Un, kā es esmu jau savukārt minējis, un šodien vēlreiz varu apliecināt vienu no problēmām ir šie konvertīti. Tās ir personas, kuras ceļo uz attiecīgi konfliktu reģioniem, sevišķi, mēs varētu minēt Sīriju, gūst šo militāro pieredzi.
atgriežas Eiropas Savienībā un faktiski kādas pēc tam, nu ne visas 100%, protams, radikalizējas vai iesaistās teroristiskās darbībās, taču nu, tas ir ļoti nopietns risks un joprojām viņš ir ļoti augsts, es uzskatu. Latvijā arī saskarsme ar konvertīti? Nu, mēs jau zinām, taču, ka mums jau publiski ir izskanējis tas pats Petro kungs, kurš atrodas tagad Sīrijā un pauž klāju aicinājumu iesaistīties un atbalstīt islāmu tā saucamo valsti. Tā kā mēs neesam izņēmums, taču pašlaik mēs, protams, salīdzinoši vēl esam zemākajā līmenī visalīdzinoši Eiropā. Vai Latvijas musulmaņu sabiedrība tiek pastiprināta monitorēta? Protams, ka valsts drošības iestādes to dara. Un nu, arī pašlaik var apliecināt, ka tādas izteiks tendences, ka mums būtu jāpieņem kādu speciālu pasākumu, lai garantētu drošību nav. Bet skaidrs, ka viena no šī bīstamākām lietām ir šī, manuprāt, nepareizā islāma reliģijas interpretācija un radikalizācija, kas ir draudz joprojām un visticamāk viņš arī saglabāsies vidējā termiņā. Latvijas iedzīvotāji, kas iesaistās bruņotos konfliktos ārvalstīs, par to saistībā vakar valdība atbalstītas likuma izmaiņas, kas ļauj jums, ka iekšlietu ministram tiesības dod aizliegt izceļot no Latvijas. Vai daudz šādu potenciālo kandidātu? Nē, es varu uzreiz nomierināt sabiedrību, ka tas nav paredzēts, lai patīk, nepatīk, ka tas ir tiešām ļoti nopietns solis. Un salīdzinoši arī ar šo pašu pasažieru datu reģistru, tas pie šī regulējuma strādāja vairāk kā gandrīz 20 gadus par to runāju. Un tikai pēc reģiskiem notikumiem Eiropas parlaments atbalstīja šo risinājumu. Līdz ar to šis ir preventīvs pasākums un pilnīgi noteikti, ja mēs runājam par atsevišķām personām, kurām būs tiesības arī pārsūdzēt šo lēmumu. Tā kā šeit nekādi draudi un nekādi nevarētu būt, un tas ir viens no rīkiem, kā preventīvs rīks, diemžēl. Arī šajā, pat ja mēs pastāmies uz Pēterburgas gadījumu, arī ir nu, publiskā informācija, ka viena no personām ir bijusi Sīrijā un ir bijusi, teiksim, redzeslokā. Un tad ļoti būtiski arī skatoties uz preventīvs līdzekļus, arī daudz jauniešu, kur absolūti apjūk šajā informācijā. Un, tā ir iespēja arī pasargāt viņus. Bet jūs minējāt šo vienu personu, ir vēl kādas citas, vairākas personas, kas tad atrodas Sīrijā? Paskaidriem mēs nerunāsim, bet šī nav vienīgā persona. Bet Sīrijā vai arī Ukrainas autumās? Kas vispār, teiksim, izrāda un ir devušies uz bruņojumu konfliktu zonām, tā kā mēs redzam to, ka Latvijā tas nav masveidīgi, tāpēc jādara visu, lai mēs noturētu tos zemākajā līmenī. Mēs nevaram salīdzināties ar dalību valstīm, kuros ir tūkstošiem šādi personi, kas ir atgriežos. Bet Latvijā ir vairākas, no jums varsat Nu, divas tas arī vairāk kā viens. Vairāk nekā 10? Nē, nesāksim. Mēs tiešām šo informāciju Bet tie ir cilvēki, kas ir devušies, piemēram, uz Sīriju? Nu, ir centušies un doties uz bruņojumu konfliktu zonām tā tālāk. Tāpēc varu apliecināt sabiedrībai šodien, kad jebkurš regulējums, kas top, protams, kad ir izsaucis jautājums daudz, bet es gribu pateikt vienu ļoti svarīgu lietu. Pasaule ir mainījusies. Mēs dzīvojam vairs ne tik skaistā un mierīgā pasaulē. Mēs gribam izdarīt visu, un arī tai skaitā Latvijā, lai mūsu iedzīvotājiem nekad nebūtu jāpiedzīvo šādas traģēdijas. Pieminējāt jau vairāk kārt avio pasažieru datu reģistru, tātad tas ir stājies spēkā. Vai cilvēki reāli to kaut kā izjutīs, vai viņu ceļošanā kaut kas izmainīsies? Nē. Nekas neizmainīsies. Bet kaut kādas bažas iemesls satraukties par viņu datu drošību noplūdi? Nē, tātad datu drošība un arī likums, mūsu likums ļoti skaidri pasaka to, ka pirmkārt līdzīgi kā kaut kādas speciālās darbības, kas tiek veikts krimināla procesa, ir jāsaskaņo un jāsankcionē tiesnešiem. Līdz ar to tas nav tā, ka jebkuru iestādi varēs brīvi piekļūt datiem un viņiem rīkoties, tur ir noteikts glabāšanas termiņš, pēc kura viņi ir jāanonimizē un 6 mēneši tas ir maksimālais. Un savukārt, nu gribu vēlreiz pateikt, nu man nav problēmas, un es labprāt šos savus datus nodot, kur es lidoju, jo es gribu justies droši lidojuma laikā, un es gribu to, lai ir piemēri, ļoti, nu nedaudz, bet ir konkrēti piemēri, kur varētu teikt, ja šādas sistēmas strādāt, būtu visticamāk iespēja aizturēt personas, kas ir izdarījušas smagus noziegumus, arī tā skaitā terorakts. Šis likuma regulējums, kas šobrīd ir stājies spēkā, tas ir labākais iespējamais risinājums, jo pirms tam Saeimā arī bija diezgan karstas debates. Tur bija par regulējumu
par to, vai saglabāt kontroli, vai nesaglabāt kontroli, tas nozīmē to, tad tomēr vērtējot kopējo, tomēr, man liekas, situācija pareizi, kad ir kontroli pār šo datu iegūšanu, tad pilnīgi nekontrolēt datu iegūšanu radīt ļoti daudz jautājumu. Un, tomēr, man liekas, mēs esam spējuši atrast kompromisu starp nepieciešamo drošības jautājumu un tieši personu datu privāto tiesību ievērošanu. Migrācijas krīze, liels temats, kas ir jau pāris gadus faktiski arī Latvijā tiek diskutēts. Jaunākie dati, kādi tad īsti ir, cik Latvija ir uzņēmusi no tiem bēgļiem, par ko uzņēmāmies saistības, un cik mūs vēl ir priekšā? Jūs 280 personas, varbūt es nepateikšu precīzi līdzien, bet 280 personas kopumā no 531. Un tātad, kā mēs zinām, bija vairākā puse. Bija 52, aptuveni 53, laikam, procenti. Līdz ar to, kā mēs zinām, katrai no valstīm, tas ir Itālija, Grieķija un Turcija, bija noteikts, ja var teikt, kotas. Tad ar Grieķiju faktiski mēs būsim drīz jau vai tuvi tam finišam un izpildījuši šo kotu. Ar Itāliju noteikti darbs. Skaidrs, ka tas nav tik vienkārši arī process. Vai mēs spēsim izpildīt līdz attiecīgi septembrim šī gada pilnībā, es teicu, ka tas nav pašmērķis. Pilnīgi noteikti tikai iekļauties šajā skaitlī, jo ir jāveic un primāri, protams, ir drošības apsvērumi, ka man kā iekšlietu ministram. Un šī procedūra ir, un, protams, saņemam šādi arī kritiku par to, ka ir noraidīti kandidāti. Kā vienīgais kritērijs faktiski, lai mēs nepārvietotu personas, kuras mums šī valsts sniedz kā patvēruma meklētājs, ir tieši šie drošības kritērija. Cik no šiem 280 cilvēkiem joprojām ir Latvijā? No 280 cilvēkiem es tagad precīzi nepateikšu, bet lielā daļa no viņiem, kas gaida statusu, atrodas, un arī ir personas, kas ir saņēmuši statusu, atrodas mucinīkos, bet lielākā daļa ir attiecīgi pamatus Latvijā. Vairāk nekā puse? Es domāju, ka jā. Vai viņš sūtīs atpakaļ uz Latviju? Pirmkārt, saņemot statusu, persona var brīvi pārvietoties. Un, ja neviens neliedz legāli grib vērties kādā no dalībvalstīm un lūgt, teiksim, iespēju strādāt, dzīvot, tas ir jautājums. Un, protams, kad ja tas nenotiek un persona nonieku vēl kaut kādā konflikta situācijā ar tiesību sargājušiem iestādēm, tad viņi tiek atgriezti. Bet cik tādi iespējas iespēja ir aizbraukt, un tur neko Latvijas valsts arī nevar arī starp neviena Eiropas Savienības dalībvalsts neko šajā sistēmā mainīt pašlaik nevar. Tātad, ja viņam ir bēgļu status, viņš ir līdzvērtīgs Latvijas iedzīvotājiem, kurš brīvi pārvietojas ar Schengen zonām. Vēl par finanšu noziegumu apkarošanu bieži ir dzirdēts par to, ka pašiem pietrūkstot kapacitātes un kompetenci, lai izsakotu visām nodokļu schēmām, tās novērst, un skaidrs, ka arī tās nodokļu schēmas ir pārrobežu mēroga, un šobrīd ir šī ideja veidot Eiropas prokuratūru cīņai pret finanšu noziegumiem. Latvijai šobrīd nogaidoša pozīcija. Jūs pats atbalstat mūsu valsts pievienošanos vai drīzāk tomēr nē? Redzat, tas ir jāvērtē, jo šis Eiropas vispār prokurora temats ir tieslietu ministru padomēs dienas kārtībā. Ja? Un es tagad uzmastos par ļoti lielu ekspertu izpaust šo analīzi būtu no manas puses laikam bezatbildīgi. Ir izskanējis arī, ka tas varētu drīzāk apdraudēt katras dalībvalsts institūciju neatkarību. Nē, skaidrs, tas ir vienmēr, tas ir līdzīgs arī, kā bija ar Eiropas robežu un krasta apsardzi, kur bija ļoti liels debats par to, kurš pieņems lēmumus, kurā brīdī sūtīt šos 1500 robežsargs vai dalībvalsts ir kāda teikšana vai nav. Sticamāk, diskusija rezultātā nonāk līdz tomēr kompromisam un tā viennozīmīgi atdod šos lēmumus tikai un vienīgi kādai Eiropas institūcijai, tas varētu būt sarežģīti. Manuprāt, arī normāli, kad dalībvalstī ir tomēr arī iespēja pieņemt lēmumus, tas ir par šodien ātri salīdzinot šo Eiropas krasta un robežu apsardzes rezervi nosūta ar iekšlietu ministru balsojumu. Tomēr katras dalībvalsts var izteikt savu viedokli. Un par mūsu pašu iekšējo tiesību sargājušo iestāžu spējām un arī iekšējo kontroli pavisam nesen iekšējās drošības birojas par kukuļošanu lūdzu prokuratūrai sākt kriminālu vajāšanu pret divām valsts policijas amatpersonām. Cik daudz kopumā vispār ir šādu gadījumu, kad iekšējās drošības birojam nākas secināt atklāt negodīgu darbinieku? Tad iekšējās drošības birojas strādā
tagad varu teikt nedaudz vairāk kā gadu. Tādas lietas ir bijušas, arī, kā mēs zinām, saistītas ne tikai ar varbūt ierindas policijas darbiniekiem, bet arī ar pietiekam augstāvošajiem policijas amatpersonām. Cik daudz kopumā? Par skaitli es nepateikšu precīzi, bet to, kad krimināla vajāšanai tika nodoti par pagājušo gadu 20 kriminālu procesu, kopumā gada laikā, jau iekšējiem drošības birojiem, pirmajā gada darba laikā. Nu, un, kā es teicu, šis iekšējās drošības birojas bija viens no nu, teiksim, jautājumiem, ko es uzskatīju par prioritāriem, izveidojot viņu kā atsevišķu iestādi, neatkarīgu iestādi. Līdz ar to nu, pašlaik birojas, notiek birojas stiprināšana. Protams, ļoti nopietni es kā ministrs uzsveru to, ka biroja mērķis nav tikai apkarot, bet arī dot iespēju izvērtēt riskus un palīdzēt izvērtēt riskus iestādē. Lai mainītu procedūras, kontroli, ko es esmu uzlicis arī par vienu no prioritātēm šogad, pēc atskaites valsts policijā, disciplīna, iecirkņa priekšnieka atbildība, līdz pat nodaļu priekšniekiem. Vai kaut kādu risku mazināšanu ar tevi var dot arī valsts policijas apņemšanās ceļu policistiem? Neļaut vairāk par 30 eiro skaidrā naudā. Tas, protams, bija tā izsauca sabiedrībā diezgan nu, arī ar ironiju šo diskusiju, ja mēs zinām, bet valsts robežsardze ir tā, ka valsts robežsardzes maiņā darbinieki, kas atrodas postaņā, vispār skaidra nauda nevar būt. Tad bija tiesāšanās par šo jautājumu un augstākā tiesa atzina tomēr, ka tas ir leģitīmi. Jo jāvērtē, kāpēc, kāds ir tas pamats, kāpēc, teiksim, šāds te liegums ir. Varbūt kāpēc 30 tieši to es jums neatbildēšu, bet tas ir leģitīms, manuprāt, risinājums, jautājums nu, par šiem 30 vai kā. Bet... Un vai kontrolējums arī? Jā, protams, skaidrs, ka tas ir, bet nu, zināmā mērā acīm redzot ir bijuši pamati, kāpēc šāds te solis tika sparts.